mašīna nav gudrāka par cilvēku, jo tas, ko mašīna dara, tas principā viss ir cilvēku izdomāts. Viņa vienkārši dažas lietas dara ātrāk. Tad, kad man pasaka silikona grafika, tad man liekas, ka es dzirdu kaut ko par Mendeļejeva ķīmisko tabulu, nevis par kompjūteru. Tas ir pareizi, jo silikons ir jebkura kompjūtera pamat sastāvdaļa. Vārds nāk no silikona ielas Amerikā. Vienmēr tiek teikts, ka tas ir ļoti dārgs process. Kur tad ir šī kompjūtera dārdzība? Pirmkārt, jo tas ir tā. Kāds ir parastais kompjūters? Tas ir balts, tātad vienkārši. Bet apsieties uz šo silikona grafikas kompjūteru. Kāds viņš ir? Zils, tas ir sapņu kompjūters. Par sapņiem ir jāmaksā. Šo zilo sapņu mašīnu visplašāk pasaulē izmanto filmu industrijā, arī gatavojot reklāmas un veidojot dizainu gan mēbelēm, gan automašīnām. Šķiet, silikona grafikas iespējas ir neierobežotas. Maz pamazām tas iekaro arī Latviju. Jāteic, spītējot aizliegumiem. Tā izcelsme ir tieši attīstoties militārajai tehnoloģijai, un vispār līdz šim laikam visas šīs tehnoloģijas ir aizliegtas bijušajai Padomju Savienībai, un varbūt te ir arī vēl joprojām ir, ko mēs saņemam no viņiem, tāds demo lazerdisks, jā, un šeit ir arī rakstīts, kaut kur iekšā bija bukletiņš, ir rakstīts, ka šī tehnoloģija nav izplatāma bijušās Padomju Savienības valstīs, jā, kas bija, tā skaitā tur ir arī Latvija, Lietuva un Igaunija. Tātad firma Silikons strādā Rīgā un rūpējas, lai vizuāli interesantāki būtu televīzijas kanāla Baltkom, Pica un arī Latvijas televīzijas raidījumi. Darbs ir ļoti interesants, un es domāju, ka tieši tāpēc, ka sieviete ir pietiekami emocionāli, ja, ka viņa tieši tāpēc saprot bieži vien. Vai kāds kļūdas gadījumā kompjūters jums pasaka, ka jūs esat kļūdījusies? Kompjūters runā kā cilvēks dažreiz. Tad jūsu starpā ir izveidojies zināms dialogs. Jā, ja izdara liels muļķības, viņš pat arī saukuma zīmēm to saka. Būsit ievērojuši mēnestiņus, saulītes un tārpiņus arī pauzes studijā. Jā, to teicis ir kompjūters. Latvieši ne tikai slaveni savām deju mākslām, koru mākslām Eiropā, bet arī parādās pirmie trakie, kas dodās uz Eiropu strādāt ļoti augstu līmeņa tehnoloģijām. Piemēram, silikons mākslinieki regulāri startē Somijā, tāda Writer studija, un strādā priekš amerikāņu korporācijām. Tātad tieši izmantojot visu modernāko tehnoloģiju, modernāko programmu nodrošinājumu, un es teiksim, kā lēns darbspēks piepelnās rietumos. Es biju dzirdējis, ka Somija brauc zemenes lasīt, bet jūs pie kompjūtera strādāt, jāteic, tas stipri nopietnāk laikam. Mazliet nopietnāk ir laikam. Galvenais, ka šeit ir tomēr bišķiņa zināšanas vajadzīgs, lai to varētu darīt vispār. Darba kadrs ir viena Somijas zemene. Mēs piedalījāmies viena klipa daļēji izgatavošanā, ja? Tādai firmai Atārija ir dzirdēt. Klips tapta, var teikt, kaut kur pusgada laikā, apmēram 20 sekundes, jā. Salīdzinoši šādas 20 sekundes, piemēram, mūsu kādam vietējiem reklāmas klipiņam jāizgatavoja mēnešu laikā kaut kur, jā. Tas jau bija galvenais, kāpēc mēs pats tur braucām, tāpēc, lai gūtu pieredzi un apasītos, kā viņi strādā un iepazītos ar to programmu nodrošinājumu, kas viņiem ir. Programmu nošpikot nevajag? Nošpikot, te jāsaka tā, ka faktiski tas, ko tieši mūsu darbs, kas ir, jā, mēs strādājam ar gatavām programmām un, teiksim, lai tādu programmu uzrakstītu pašam, tas ir speciāli jāstudē ir augstskolās, un tas ir gadiem cilvēki, gadu 10 gadiem, kamēr viņi pie tā nonāk līdz tādām programmām, ka viņi spēj uzrakstīt. Un fakts kā tāds, ka vienkārši pārkopēt to programmu nav iespējams, jo uz šīm mašīnām ir totāla aizsardzība pret zakšanu. Nepatīk kompjūters, tad varbūt jums ir alternatīvs variants, kā šo efektu panākt?